Ēterā Latgales stuņģe ir diskusija ar cilvēkiem, kas, tāpat kā ir naskaitami Latvijas mozī, leloki, dzīdotoji, doncotoji, ar lelom, nu, tādom, ar lelu ilgošanos gaida, kod, i kādā veidā varētu notikt jau seņ gaidieti vispārēji Latvijas jauniešu školānu jauniešu dzīsmu ideju svātki. I konkrēti mēs šodien raidījumā interaktīvā veidā, katrs no savas darbavītas, laikam vai no sātes, kā kurīs pīzdodala trejas nozīmīgas personas dzīsmu svātku, ideju svātku kustībā jāsastodiešu jūs prīškā. Pirmkārt, Ilmārs Dreivs, horeogrāfs, viens no pagājušo gadā nanotikušos 12. Latviešu skolu jaunatnes dzīsmu ideju svātka, svātku lielkoncerta vadētojiem. Ilmāra Lobadīna. Lobadīna. Šoreiz tā drusku očgornā secībā no kungiem sokam, bet mēsim ir divi apburūšas dāmas arī. Anna Kārkle ir folkloras kūpas ceruļēts vadētoja Leivonūs, ir Dinvid Latgales novada bārnu jauniešu folkloras kūpu koordinātori. Anna, sveicinoti, Lobadīna. Sveiki. Vasali. Savukort, no Latgales zīmeļu pusis, vairoku kolektīvu koru i vokālo ansambļa var būt vadētoja balvu novada Linda Vītola. Linda, sveicinoti. Labdien. Tad mēs esam faktiski porstovāt ir gan centrālo daļu, Latgales, gan Dīnvidi, gan Zīmeļi. Mēs varam runot par tom lītom, kas ir saistīts ar školānu dzīsmu svātkiem. Jūsim, kā cilvēkiem, kas ir īkšā visā procesā, kāda ir jūsu reicēba esošo pēdējo informācija par to, kas tad tiek sprīsts valdībā, izglītības zinotnes ministrijā, kultūras ministrijā par dzīsmu svātkiem, ideju svātkiem? No, mums ir ļoti daudz runots folkloras jūmes sanoksmēs, jo mums notiek gan skolotoju profesionālos pilnveidis kursi, kur mēs regulāri runājam, un pēdējo informācija mums ir toda, ka visu notiek situācija, jo plānot mēs varam ļoti daudz ko, bet no kāds būs rezultāts, to mēs redzēsim. Bet to lielos vilciņos varētu sacēt, ka plānojās folkloras jūmā ir tīši reģionālīja sarēkojumi, un mums no tādiem viens no lielajiem reģionālajiem sarēkojumiem būs 18. jūlijā, plānojās vismaz to, Zumkā bišu stropā Latgalē, kur rībeņos sabrauks viss Latgalis novads. To tas būs reģionāls pasaukums, bet, protams, tiek domāts arī par tiem, kuri pīsadaļēs laureātu koncertā. Laureātu koncerts plānojās 29. jūlijā Zīmeļblāzmas kultūras pilī. Tur domājams, ka uzastos labokī doncotoji, labokī dzīdotoji un labokī muzikanti. Nu, bet ko mēs varam sasagatavot? Protams, spēlējot vīnatnī sātā, doncojot vīnatnī un dzīžot tikai mozajos grupos vai vīnatnī. Bet, no svātki būs tur, kur būsim mēs, nu, jocer, ka izadūs. Jā, nu, ņemot vērā to, ka tie situācija godu jau turpinājās ar mūsu milzīgu i tādu saspringtu karošanu ar bēstamu un apšaubami vīrusu, kas visu pasauli pašlaik ir apturies, cik lielas ir tos nu, izredzes pēc jūsu domām, kā varētu notikt, tas, ko Anna tik uzstāstīja? Šobrīd, es domāju, neviens to arī nevaram mēs pateikt, bet plānot steiku, un es reigas visus porstovjus ļoti labi saprūtu, bet svārki maidzētu notikt. Tikai vajībūs, tu, es domāju, rodās aprīļa beigas un maija sokums. Jā, Ilmār, ko tu domāji? Nu, ko es varu domāt daudz? Domāju, citi daram mēs, jā, bet gatavoties mēs gatavojamies, doncotoju ir izstrādoti vairoki plāni, kā tiem svātkiem notikt. Viņas ir, nu, labokīs laikam, nu, plānim ir tas, ka ir vienas dienas pasaukums treju dīnu garumā, kur kolektīvs atbrauc iz vīnu dīnu iz Reigu. Nu, reite izmēģināja pa dīnu tu meža parkā, nu, to zoodorzaļē dzestrādēji, timā aļajā notiek koncerts, jeb, nu, vairāk tūs augs par sazatikšanu uz laikam, jā.
Nu, tie, tas ir vairāk pasaukums, ne jau publikai, ne jau skatītojiem. Labākā gadījumā jau varbūt rodās televīzijas atskaņos, kā es saku, radio, bet publika, es lielu publikas masu tie cerētu, laikam lielu cerēm nav. Jā. Šoreiz nepaskatīja to tik daudz runa, bet par to, lai tī svētki nazustu, nu, lai ir napazustu, lai bērni sajustu to kaut kādu garšu arī, kaimi ir gatavojušies trēs godus. Jau pirms tam. Jā, nu, bet, protams, jā, mēs notiek dejot, to ir notiek, ka divus godus pirms svētkim parasti jau tiek repertuāru apģivsti, ir lobo, ir slēpē, tā toļok. Nu, liek, jā, nu, devīzi arī tāda pošā palīga, kā Anna sacā, svētki ir tie, kur esam mēs, nokušīs variants varētu būt, ka katrs savā pašvaldībā reikoja kaut kādus svētkus, protams, īvārojot uzus napīzes, kad nesazadot, nu, varbūt kolektīvā ītvaros sazadotīs rūkos, jā. Jo bija uzsvārts, ka jau ir 8 porim, tad tagad ir jau atļauts arī bez skatam, visvadietojas novietējotas kolektīvs var braukt, varbūt 4 pori, varbūt 6 pori, tādā veidā cenšamies pīzelākot situācijā, lai uzpotīs vārtki nutiktu uz Moskavu kā. Dzīdotojiem uzpori ir īplānots arī plāni, ka 28. Tad labokī Latvijas vokāli ansambļi 28. Jūlijā tī būs kādi 10 ansambļi sazateikās Hanzas peronā, terasa tiks būvāta un ir koncerts. Un 5., 6., 7. Augusts ir paredzētī datumi kūrim. Kuri dzīt meža parkā, bet kuri, konkrētas kūris atbrauc tikai uz vienu dīnu, un reita mieģinoja, un vakar pusā ir koncerts, tātad treis līdzvietēgi koncerti, un vakarā brauc uz mojumu. Tas nozīmē, ka reāli bārnim, bet ir svātki vienu dīnu, bet prīks ir par to, ka tūmer plānojās uz to, ka bārnim būs īspieja dzīdotojiem dzīdot meža parka izstrādā, kas nav pogosta vai nūvoda izstrāde, te priekš dzīdotoja ar tāda nu, īpaša vīta, svāta vīta. Un lai bārnim ir sapnisti nopirkt jaunajā izstrādā. Ziniet, es tī, kas verās mūsu internetā, redz noteikti, ka man fonā ir meža parka izstrāde, lai jau pīskandinotu, lai būtu skaņīgā ar 300 dzīvotojiem ir par maz. Bet mēs jau saprot, ka mēs šo laika šo te nevaram izmaināt. Izstāds, ka tas ir, ja mums ir jopīza lāgojās. Nu, kas ir mazākais ļaunums? Vispār nebūt tur vai tomēr šādi dzīvot? Un dzīdot, jo vēl viens variants, ka kaut kur novadūs dzīdos, savos estrādās, no katram dzīdotājam ir tomēr šis sapnis meža parks. Es tagad pasciešu nepopulāru vīdūkļi, bet es gribu, lai jūs mani oponēt. Ir cilvēki, kas skaita tā, ka ja mēs kaut ko doram, to doram labi. Saprotīt, dzīsmu svētku ciklam ir... Un tieši skolā no svētku ciklam ir jābūt regulāri, jo bārni jaunīši aug, mainos. Un ko nozīmē, ka 5. 9. Klašu kūrim tagad nebūs dzīsmu svētku? Tas nozīmē, ka tas ir kūris, kuram neizbaudās dzīsmu svētkus, neizbaudās meža parku, tad dīzvoja būs vidusskolu kūrī, tai dzīdotojas un dīz vai aizējot studēt vai to jau pieaugušo. Un katrā vecumā ir cita motivācija dzīvot bārnam. Un līdz ar to muzicēt, nu, ir būtiski šobrīd, lai tī svātki notiktu. Jā, daudzi saka dzīris māra laikā un ka tas ir šausmīgi, bet mēs daudz ikdienā šobrīd runāju par to, ka veikali cīt ir... Nevar nopirkt vienu vai otru lītu, bet nezin, ka kopēc. Neviens nerunāja par to, kādu ļaunumu šobrīd, nu, mums ir neatkarīgi nodara šis laiks, kad mēs esam pīspīdu, ko tā bārni normāli nevar dzīdot kūpā, es uzsveru, kūpā. Nevar kūpā dejot,
Ja viņas par to ļoti mums runāja. Es piekrētu tam, ka tī bārni mainos, vai tī toļo kaizīs vai naizīs iz jauniešu kolektīviem, kas saistos nu, munā nūzarā arī, doncošanā. Nazinu, kā folklorātī, mūs sovēžo kaut kā. Bet kas saistos ar mežaparka estrādi, man bija tas gūts būt atklošanā. Man uzaicinojas atklošanu mežaparka jaunos estrādis. Nu, tas bija kaut kas tik kosmisks, es domāju, ka tī, mēs bijām tī, kas bija tī kūru virsdiriģenti, dēju virsvadie, to mēs nūdzīdām pūt vieņus, ir tas tā skaņā, te ir tāda oponiešana par to, vai 300 cilvēku pīpildās to estrādi. Es runāju par to, ka esmu tī, tas bija vienkoši kosmos, kas tumā, nu, tā, te ir enerģētiski, nu, es nezinu, es biju tādā sajūsmā par to, ka es tī atcerotos tamā estrādā, ka mēs varām tos pūt vieņus nūdzīdot. Tas bija kaut kas, es domāju, tam bārnam, kas tī būs bejis, es visu dzēvi paliks atmiņā, es būs gandarījumu strodot toļok, vai dzīdot, vai... Nu, pīzadaļāt pošdabēbas kustībā, sacēsim tā, jā. Anna, jūsu viedoklis. Es domāju, ka bārnim dzīsmas vārki saistos ar Reigu, braukšana iz Reigu, jo novada sarēkojums, bārs novada sarēkojums, nu, lai izadot mums justu dzīsmas vārku goru. No, zinām, mārā noteikti jūsim, bet tumār jī ilgajās piec tos Reigas piec. Kūpā bēlšanas ar visas Latvijas folkloristiem. Nu ceru, ka izadūstu mazumeļu saglobot uz dzīsmas vārdu. Jā, es navēļti izavīlēju sev aizmugurī šo te bildi ar dzīsmas vārdu estrādi. Nav es jaunu variantu, kod ir tagad par 18 miljoniem, vai es domāju, ka tie ir leloki cipari, jā, bet nu, tas, kas, ko es tad reizumā biju patiemies pēc preses publikācijām, tie ir 18 miljoni eiro. Bet tomēr pašā laikā man drusciņi nav saprotams tas, ka, nu, man visu laiku ir tādas aizdomas, ka pašlaik tautas kultūras, tautas mokslas, bārnu jauniešu sazadzīdošanas, sazadoncošanas tradicijas tiek noliktas prīškākai vairūks, lai zinoma daļa politiķu ir cilvēku, kas darbojās biznesā, varētu realizēt savas intereses. Nu, tas ir kā īrūts, jā, protams, tas ir kā īrūts esošo vara atmaksojot, dodot līdzekļus pašdarbnieku kolektīviem, gan tārpim, gan transportam, gan vadietoju atalgojumam. Tas ir jūs īrūts, kā parasti pums vieliešanam kārtīm sūlījumiem, tā ir pums vieliešanam arī godās, ka kaut ko tev liloku burkonu vēl īdu tavam kolektīvam, ot, itībē, lobī, puiši, par jums tā, ka vajadzētu balsot. Nu, viņš jau to nav uzspīši, jā, bet neapzinotāji to darā, kā neapzinotāji, apzinotāji, bet nu, nav uzspīžot savu vidūkli, bet nu, redzit, mēs te paliedzam ļoti labi. Nu, tā, tas, bet tie ir politika, jūs esat. Jā, Anna, Linda, jūsu domas. Es nezinu, piemēram, es tā kā strodoju ar skolas kolektīviem, nu, es nejūtu tik krasi savā līmenī, ka kāds ļoti mēs liktu priekšā un pīdolotos ar savu pareidzēbu, kādi politiskie spāki vai partijas vai naudas maisu turātoji. Jo katras īstenībā mēs sazaskoramies ar kaut ko citu. Te teica cita tēma, ka diezgan trilcēgi ir ar kolektīvu apģiepšanu, godus 15 ar vieniem tārpiem, jā, jo es teiktu, nu, acīm redzot te lielo naudu, grūzos kaut kur, tur, kur ir šī, nu, man gribētu tos nagribīs tā savu, bet Krievuma kolektīvi kaut kādi elitis, nu, poši, vai lielajos pilsētos, ar to gan es esmu saskorusies, kur lielo pilsētu kolektīvi, viņiem ir citas īspējas, citas varēšanas, jo viņiem ir šī sponsori, kas noteikti arī pretī prosa nu, kaut ko arī pretī prosam mūsu filmā. Jā, Anna? Es domāju arī to, ko Linda, jo mums jau tu stierpu īvodi nasponsorē kaut kādi politiskī spāki. Es pašā rakstu projektus, teiksim, līder projekti, vidus Latgalis pornovada fonda projekti. Es pa mazāju drusceņāju vocu,
Vindrais Aubis pasēlotam tur pieaugušu grupai, otrais Zečis, trešais mūzikas instrumentus. Protams, itim dziesmas vārkim gatavojūtīs, pēc daudzim godim jāsaka, visom vecākajai grupai nebija tāpu, bet mozaim un skūlis bārņim visim tika īgodoti jauni tierpi, ja? Un tad nebija ni vieliešana, ni ko, jo pilnīgi visus kolektīvus varētu sacīt, ka apģērba un sagatavava svārķi. Un tagad jāsaka to, ka gods porgo jau atkal izauganu tim tiepim, jo skolā, dimžēl, to da realitāte. Mēs jau arī, ja kaut ko ir pareizījies, ja te ir balva novada pašvaldība, kura arī pēc ilgiem laikiem arī tika rakstēts vienam kūrim pušķeva tārpus tātad lauku līderēbas projektu rakstījām, ūtram pareizēja balva novada pašvaldība, kas turēja rūku uz pulsām pārģis viņam, bet nekādi tur mēs nezinu. Jā, bet šogad ir vēl te situācija, ka šogad mēs vasaras sokumā sagaidām ne tikai Latgolā, visā Latvijā sagaidām vītējus pašvaldību vieliešanas. Pie tam vēl tos ir vieliešanas, kas notiks jau jaunos teritorijos. Tos ir diezgan lielas iespējas politiķim kaut ko sūļēt vai nasūļēt, bet te ir pavisam cita līta, tas nāca tīcis dzīdošanu. Kāda ir pašlaik situācija nu, jūsu kolēģim, kas strodoja dažādos pašvaldībos, cik pašvaldības ir interesētas finansēt šo te pedagogu darbu, nu, kas praktiski iz savim placim iznastu tradicijas uzturiešanas lītu? Nu, es domāju, ka patreiz es varu priecoties par savu Dīnvidlatgales novadu, jo es apziņāju visus bērnu un jauniešu folkloras grupas un tas ir cīši labi, ka darbojās 12 kolektīvi. Jo, nu, ir pazuduši, ko saka, nu, redzis lūka tī kolektīvi, kur ir aizavāruši skūlis, kur skūlu to ir citā darbā aizgojuši. Jā, ir arī todi, jo mēs kodreiz bijām vairāk, bijām 14, nu, bet dzēve izdara korekcijas, bet 12, es domāju, tas arī ir daudz. 12 folkloras kūpes darbojās. Jā, Linda, jūsu domas? Kā jūsu kolēģi darbojās balvu novadā vai dažādos pagastos? Tā ir tad tie, kas, tā ir tad kūri skolā, no kūri pastāv, tā ir tad skolu pastāvņās, tie nav kultūras nama kolektīvi. Un šeit ir finansējums no valsts, no interešu izglītības. Un tur mēs arī saimam, vienkārši salīdzinot, kādas samaksas ir eitinībā kultūras nama, kūru vadētojumu. Un mēs, kas sajamam no valsts, no interešu izglītības, nu, tas ir, nu, mēs sajamam ļoti no salīdzinoši ar to, kādas ir samaksas kultūras nams. Absolūtos skaitļos jūs varat nosaukt apmēram, nu, nu sacēsim, kaut kādu zamokus līksni, augstokus līksni. Nu, tos ir reāli. Un stundas ziņā skolās es māku rīkinoši, cik stunda maksoju, tos ir citam ir īdūtas 2 stundas, 2:40. 2 stundas mēnesī, 2 stundas dienā? Nā, tas ir nedēļā. Es ir burvis taisi, nu, neko. Tā, ka, bet, nu, mēs visi esam pieraduši lopējamies skolotojiem, mūsu novada arī ir entuziasti. Neviens neskaita, nepostrodoto stundis, nenasamaksoto stundis, jo neviens jau, nu, kuri navada tāds, kur skaita šo stundis. Nu, it un dara, kamēr teik izdarīja. Nu, tas rezultāts tam visam Lindai ir tāds, ka jūs, piemēram, esat vienlaicīgi muzikas školotoja Tilžas vidusskolā, kora klases pedagoģa Bolvu muzikas školā, 2 skolā nu koru diriģenta, gan Bolvu muzikas školā, gan Tilžas vidusskolā. Tilžas vidusskolas vokalu ansambļa var būt i Bolvu muzikas školas vokalu ansambļa vadētoja, Bolvu novada jaukto kora Mirklis kormeistari, i vēl, man liekas, jūs arī ierģeļus spēlēt, pareizi, varganu. Bet tas nav trilkums, es visu mēlžu tā esmu strodojis. Un mūzikas skolotojas, tā jolēk arī vienodojuma zīme, nu, tas ir arī skolas skūra vadētojas. Tas pīdāk, es uzskatu, tas nav mūzikas skolotojas, kuram nav šo kūra. Un
Tas nav pilnvietīgs mūzikas skolotājs, vai nav ansambļa vai folkloras kūkus, ka tikai ir stundis. Un kūra klase arī. Jā, man ir divi kūri, un abi gatavojos dzīsmu svētkim, un divi arī ansambļi, kuri arī svētkim gatavojos. Bet te ir mūsu ikdīna. Tas nav kaut kas papildus, tas ir mūzikas skolotājs daudz. Man liekas, ka vienam otram ministrejas darbinīkam nav tik daudz darba mūsu valstī. Kaut gan algas ir krietņi lielokas. Ilmār, donsotojam, kā īt? Donsotojam dažādok ir. Nu, paļas divam daudzim moksai, kas saistos ar navas ar interešu izglītību. Jā. Interešu izglītībā, nu, tie nauda, kas no intereses izglītības moksoju, jā. Paļas divam moksoju, Kas būs toļāk, nezinu, ko lēmis, skai būs. Bet jā, tos algas ir par to darbu. Es domāju, uzspār izglītības sistēma, kā tāda ir ļoti, ļoti zamai nūvātā. Tā tūku darā skolotoju. Nav uz kopi būtu joceļ, bet pīminiekļi visiem skolotojiem. Tīm, kas strodoju. Tī, kas strodoju ar kūrim. Ar ansambļiem nevis novada tikai stundis aizslēgts kabinetu un aizīt. Tā ir ļoti vienkārši. Zinot, ka šobrīd bērni teikt plūsēti iz visām pusēm, ja paši plūsos, daļa vienkārši nosēt pie saviem ekrāniem un novalkoja ar vienu pierakstu pa mobilu telefonu. Arī tā ir jau kategorija. Nu, tas nav tā apnots, kā pieaugušo arī kolektīvai varbūt te ir, nu, Tas ir ilgstūši, darbs īstrodis, ar katru runot, porlīcinot, kad tieši savu kolektīvu ir jomā. Jā, es gribēju pasākt, ka mēs tī, kas voda kolektīvus jau orpus interesu izglītības, jā, tī, protams, ir lieli īguvieji, kuri sajam jau sagatavot uz bārnus, kurim skolotos ir skraidies pakaļ pīrunojas pīzadaļāt vai doncot vai dzīdot vai folklorā vai muzikas instrumentu spēlēt. Tā, mēs jau tādi, nu, tu kriemeļa nūsmeļam gūdīgi sokot. Tāds apurē, nu, izglītības, interešu izglītības skolotoju. Bet, nu, doncotoju kolektīvu vadētojiem, tev ir zinomi gadījumi, ka pašlaik, piemēram, sakarā ar to, ka ir pandēmija, faktiski godu puļcēties nadreikst, nekādi mieginojumi nūtika nadreikst, tas ir bēstami, ikā līdz ar to tiktu nūgrīsts finansējums cilvēku algam vai tam līdzīgam lītam, tīm, kas strodē par to. Ir dzirdēti varianti, ka palaižas atvaļinājumā, nu, tas viss, nu, pašvaldības atkarīgs ir, jo ir gotovi moksot, tad uzturtu saiti, kā saka, jo nā, tad palaižas atvaļinājumā gaida labokus laikus. Es arī gribu piebilst tu pašu, ko tu Ilmār saki, jo mums jau arī atgo tāda lopā, ka mums olgas līdz jūnijam vismos tiks nodrošinātas pilnā apjūmā. Jā, arī tiem, kas darbojās, teiksim, pie kultūras centra. Tas ir ļoti labi, ka ir pašvaldības atbalsts, un ko Linda saka, ja ir tikai divas stundas cilvēkam ir joīgulda milzīgs darbs, varbūt tajos skolās, kur ir lielots, teiksim, skolām skaits, mums pašdarbības kolektīvim ir, nu, es sacētu, pietiekami stundu, man, piemēram, ceruļēšanam ir 6, zinu, ka dejotojam ir 9 stundis, tas jau ir labs skaitlis, varētu sacēt, ir kur izavērst. Kā jūs virtiet pēdējo gada laikā notikušo darbu, nusacēsim, ja, nu, protams, situācija ir orkortis, tas viss ir saprotams, bet kā jūs līkās, vai Latvijā tika maksimāli darīts viss, lai mēs šo krīzi porvarētu, nu tā ar pēc izpējas mazokiem zaudījumiem, timā skaitā arī kultūras jūmā? Nu, tas ir atkal politisks tās jautājums, nu... Nā, tas ir cilvēciskas jautājums, man liekas, no, kā jūsim ir vīdoklis, kā jebkuram šos valsts pilsūņam. Jā, tāpat blokus kaimiņi, Bolkrīvi, nu, niko nav aizvāruši, uz strodā labi, savus pierapietējus ar to prezidenta vieļošanam, jā, ikur neviens narunoja, cik imti labi, cik kāda pandēmija, nu, viškam savāžok vajadzētu darāt arī, nu, esam, nu, labi, tas ir mums vīdoklis, bet, nu, varā viškam savāžok, kas domā to visu darāt.
Nu, es domāju, ka to ir grauds izvērtēt, jo arī valstī eistīji nazina, ko tu visu apturēt. Vīnu breidi to pasaka, tev liņi piec laiciņu atkal visu atbrīž, ko jau gaisā, nu, nu vismaz kaut ko attolinoti orā. Ot, mēs, piemēram, ar cēruļēti meteņus vai aizgavienis viņām ar 2 metru distanci kaut to varētu atļaut. Mozūs bariņus saīt kūpā kaut ko, lai tu kultūru tomēr pie dzēvības varētu uzturēt. Jo mums ir aizlikts viss patreiz. Tagad pavasaram tivojūties, it kā ir izskaņējis, ka, cik jūs par to esat Lītas kursā, ir izskaņējis, ka varēs mēģinājumus, nu, mēģinājumi varēs notikt ortelpos, stādionus, pogolmus, cik tas ir reāli, pēc jūs domām, vai ir tādas vītas, kur tu darāt, Tis vēl nav vēsti atrunots, mēs gaidām jaunāko informāciju, ko tas būs darams. Es vīgu varu pībeļis, nu, ja mēs runājam par dzīvotojiem, tad, nu, lai mēģinojumi norisinot uz brīvā dabā ir jābūt saviem nosacījumiem, tādiem pilkota labiem laika apstokļiem, jo tos ir valsts saitis, tā saucamā to, un tos ir bērni valsts saitis, kas var tikt arī traumātis, nu, nu diezgan viedēgi. Atbilstošs materiāls nodrošinojums, nu, es nezinu, vajadzēks instruments klavīris, kur, kāda vīta, mēs nevaram izīt arī atbilstošā vida, nu, nevaram mēs atgasēst pļovus vidā, mēs tagad varbūt tā ļoti primitīvi runājam, un, un dzīdot, mums ir tomēr vajag vītu, kur nav šo caurvieju, un Nu, šeit, nu, ja izas, ja nosacījumi pirmais, ka šis labs laiks un vīta, tad, protams, arī skolas vadība, ja pie to pīdomāju, varbūt, jā, ja ir kaut kāda blokus estrāde, kur ir, nu, viss, kur ir instruments, labajos dīmos, jā. Nu, folkloristiem tādā ziņā ir vīgļok, jīm, jī vispār folkloristi tādi dobas bārdi, man liekas, jī meža pļaviņi var mīrēgi mieģinot. Ak, donsotojam, kā ir? Nu, doncā to nav sarežģēti, jo tie būs atkam kaut kādi 2 metri distanciešanos. To, ka doncā to esi nu, dažādam mojasēmnīcībam, jā, nu, tas nav īspējams. Nu, atkam būs, gan reiži apmēram tos pošas zuma nūdarbības, kā školo to es trodoju, roda kaut kādus pamatsūļus, jā, nu, izdomsojam pamatsūļus, a 98 ostoņi pori, doncošana pori posurā, jā. Kur, kur tu visu laiku esi sazadījis gan rūkos, gan blokus stovi, gan blokus doncoji, blokus elpoji, nu, nezinu. Kūriski arī, no 2 metrus, nu, tas ir utopijā, nu, kāda kūpā dzīvošana, vīna mūtra dzirdēšana, nu, ja, ja šo izslēdz 2 metrus, jā, bet ja 2 metri vīna mūtra. Un te pēc fizkultūras izavērs vēru, doncotojumu. Vai varētu glopt situāciju tāds variants, ka šūreiz, sakarā ar visiem apstokļiem, tiktu sadaļēti lelī vispārēji dzīvsmu i deju svātki jauniešu i školānu, tiktu sadaļēti reģionālos pasaukumus? Vai, vai reģionu lēmenī nu, tas atrastotu to problēmu un, un, un vai tas varētu darboties? No, mums jau mēs apkalbēs. Folkloras jūmā jau tas ir pasceļts, ka būs reģionālais pasokums, tātad 18. jūlijā reģionālais pasokums Rībiņos. Un to būs visos reģionos, tas zumkā bišu stropā Latgalē, tad būs Kurzemē, Zemgalē un Vidzemē, visos reģionos. Un tādā veidā, nu, mieginos tu visu atrisinot. Jautājums bija, Jur, nu, par, par vispor, vispārēgi, jā? Jā, par vispārēgi, Lilijas valsts, jā. Nu, jā, nu, bet, nu, esam jau tas notiek, ik pēc kāda laika spriež, ik pēc dažam godim, notiek, nu, esam, ot, izpalika Deju svātki, jā, Latgaļas Deju svātki bija paredzēti Preiļūs 30. maijā. Tīmu esam izpalika, bet, bet tī, tī reģionāli notiek, jā.
reģionāli notiek pamazom, tāpat es zinu, Kurzemē, Vidzemē, šito godu plānoju vēlī cer Kurzemē un Vidzemē sātaisāt savus svātkus pagods, kad bija Zemgaļā i Latgaļā paredzēti. Tie jau notiek, tāpat dzīsmu svātki strūpa estrādā Daugavpilī, es zinu, ka ir bijuši. Jā, jā, bet nu, jā, nu, tie ir Rēga Vilinoji, ka Rēgā, kūpē būs tie sajūta, ka visi kūpā sabrauc gan Latvijā, gan visā Latvijā, gan nozemēm sabraukuši kolektīvi diaspora. Nu, zīdotojumi vismaz balva noda arī mums noteikti pavasaros šī tie reģionāli sauksim svāki. Ja būs tikai, nu, kad novada kolektīvi, noteikti, bet bārni cer un ir jums sūlēta, ir mežaparks un mežaparkas un reigi. Nu, kā Jonas teica, nu, dzīvismu svātku, te ir tas punkts, te ir megafārds. Bet, nu... Runājot par dzīvismu svātku tradīciju, cīži bēstams signāls izskaņājās no Lindes par to, ka tīši kolāni, kas pazaudās šos te vīnus dzīvismu vai deju svātkus, vienkārši par to, ka ir tamā vecuma grupā, nu, 5. līdz 9. klasē, jīm tas varētu īt secen, ir tas varētu īciers lielu rūbu tradīcijai, kā ir tādai. Protams, mani, kā Latvijas Republikas pilsūņi satrauc. Bet, kā jūs rīkās, vai tiešām viss ir tik švaki? Es gribētu domāt kādu pozitīvu tādu nūti dzirdēt, nu, jūs jums redzījumu noslēgumā. Nav šobrīd noteikti, nu, ka arī es strobēju, cik varu individuāli. Tā varētu notikt, ka viena daļa, protams, ja nenoteikti šovas ar šī svārti, protams, būs, kuri neatkarīgi no to īs un dzīdos un turpinos dzīdot vai dejot vai spēlēt orķestrī. Bet arī šobrīd, kad noturam individuāli mēģinājumus un šodien es sagarakstījos ar saviem kūristiem, tad sacīju, ka būšu radio runošu, tad jū teikums bija tāds, man viena mētiņa raksta, pasakiet skolotāji, ka mēs ļoti gribam dziedāt, cik vienkārši teikums, kas pasaka visu būtību. Nu, gribīs būt kūpā ar enerģiju apmaināties un būt un kolektīvā un dzīvot, kūpā dzīvot. Tā ka visi jaunu nebūs tā, ka pēkšņi plintis mēs skrīvumus un pazūs, bet daļā ir šaubas būs. Jā, Annas viedoklis. Es domāju, ka mēs esam noteikti tī, kam jopaliec uzturēt to visu dzēvu, jo meklē dažādi paņēmiņi, lai to uz bārnus saturātu, jo man reikt arī notiks visas dinvidu Latgalis stoisnīku konkurs anekdošu virpuļs. Jau atkal aptver nūvadu īvas mos zūmā jau starp dažādiem nūvadiem sasatiek gan teiksim, rībeņu nūvots, vorkavas nūvots, kūpā sasasauc anekdotēs. Tad mēs, protams, izmantojām pīdovot uz Zoom, ko vodā varētu sacīt vists deju speciālista, kur sasaslēdz pat, var sasaslēgt līdz 500 doncotojiem. Tas arī ir ļoti svarīgi. Un tad, ka jaut, ka darbojās arī citi, tad arī ģimtis darbošanos griba rūdās. Un tas varētu sacīt, ka prīcē. Un, protams, ka savstarpējo apsamainēšanā pīredzi starp folkloras kūpam arī ļoti svarīga šajā laikā. Un jodara mūs viss, lai nepazustu mēs no foršņa. Mums ir jūda cīnos šobrīd jebkuriem līdzekļiem, lai saglabotu katru dzīvotoju, katru donsotoju, katru orķestra dalībnieku. Nu, jodara neīspējamies. Jā. Linda, jūs esat moloci. Ilmāram Golovorts. Nu, es
Man ir prieks par to, ka daudziem, redzīt, tas laiks ļoti nuliks pa plaukteņiem arī visus tī, kas grib, tī, kas ir vilkti aiz astis, aiz motim, aiz ausim, dara to, kas jau varbūt nazagribīs. Ja? Kaut gan itamā vecumā ir jopīs, tāpat kā es muzikas školu vīt, ir to bārnu daudzi lili lilo zvaigzni sacievuši, nu, ka nabūtu vecvilki daspīduši, tad nabūtu neko, jā. Ja? Kaut gan tas arī ir jodara, bet ja tas laiks izfiltrās, pazarodās mums tīšam, tī kolektīvi, tī bārni, kas pēc tam porauks par jaunīšiem, vecokiem, dzediem, babam pēc tam, par nu, tī, kas ir, tī, kas var darāt, tī, kas darās, I par tādiem cilvēkiem, nu, te izsējošana tāda būs, bet es domāju, ka nav arī švāki, nu, izdara korekcijas daudzos lītos ir tas laiks, mēsim, jā. Tā kā bez labi, galvenie tie devīze, kā svātki ir tī, kur mēs esam, jo mēs pošam jomu prīcoties svinēt svātkus, jo mēs namots esam bārns pazavērs, nu, molas, nu, kā, jā, itā, jūs viņi, nu, labi, tu cilvēku telefonā, nu. Tā kā mēs pašlaik siežam pie kompjūteriem katrs savā olā ir runājamies. Kaut gan īstenībā cīži gribētu sev redzēt Annu satikti Ilmāru i kādā nu Lindas mēģinājumiem pīzadaļāt vinkoši, kā klusams klausietojam kaut kur kaktiņī školā atsasēti pazaklausēt, kā jūs dzīt, ko jūsu kori. Paļis jūs ir liels, ka atrodat laiku. Anna Kārklē, Linda Vītola, Ilmārs Dreļs, šodien bija Latgolis stundā, nasaukšu visus titulus, es domāju, ka tie, kas darbojās pošdarbības jūmā, cīži labi tos cilvēkus zina. Paļis jūs ir liels, ka atrodat laiku, būt kūpā Latgolis stundas klausietojiem. Tā ka, lai jūs ir labi veicās, ir lai svātki ir tī, kur mēs esam.